Alejas iela 39. Šīs 5 stāvu 60. Gadu dzīvojamās ēkas vietā kādreiz 19. Gadsimta 80. Gados bija uzcelta neliela pusotra stāvīga ķiršu dārza ieskauta dzīvojamā māja. Maza priekšvēsture. 1886. Gadā Liepājas pilsētas doma, vecvācieši un jaunvācieši, nespēdam vienoties par nākamo pilsētas galvu, jeb kā tagad teiktu pilsētas mēra kandidatūru, sāka meklēt šo kandidatūru no malas. Grobiņā aptaujāja savus vecvāciešus vai jaunvāciešus, arī Saldu, Ventspilī, bet izvēle krita uz nu pat 1876. Gada beigās ievēlēto aizputs mēru, Tērbatas universitātes absolventu Hermanu Adolfi. Tad uzaicināja kļūt vai atļauties piekrist kļūt par Liepājas pilsētas galvu. Abu partiju apmēram tādi uzskati sakrita, bet eksistēja viena būtiska nianse. Cariskās Krievijas likumi liedza vēlēt un tikt ievēlētiem pilsētu domēs, jeb zemstēs, personas, kurām nebija mantas, nebija īpašuma. Nu, vai nu tie bija 1000 rubļi, vai tas bija kāds īpašums, zemes vai mājas īpašums, varbūt arī kāds kustamais īpašums vai obligācijas. Un tad toreizējais vecvāciešu vadonis, arī Hermanis Cimermans, apzvērēja, ka viņš ir redzējis kontraktu, kurā rakstīts, ka Hermanis Adolfi īrē dzīvokli. Nu, tā bija tīrā fikcija, tāda kontrakta nebija, bet šī adrese jau tika uzrādīta. Vēlāk Hermanis Adolfi pārdzīvodams 4 domas sastāvu maiņu šeit paplašināja savu īpašumu, te dzīvoja viņa ģimene, viņa meitas, arī augstdzimusī sieva Adolfīna, bet viss tā vēsture Liepājā pavadītais laiks palika tikai jaukās, un diezgan arī grēmainās un pat naidīgās atmiņās, jo Hermanu Adolfi 1902. Gada 10. Maijā neievēlēja uz 5. Domas sasaukumu par Liepājas pilsētas galvu. Viņam nācās izvākties no 7 istabu dzīvokļu, kas bija pilsētas valdes nama 2. Stāvā. Viņš līdz 1902. Gada oktobrim vēl pavadīja šeit, Alejas ielā 39, un 1903. Gadā nepārtraukti atkaudamies no uzmācīgajiem apsūdzībām, kuras viņam izvirzīja Liepājas pilsētas doma par tramvai līnijas, piemēram, blēdīšanās gadījumu, par Liepājas aizputas dzelzceļa līnijas finansēšanu no domas kases, nu tādējādi sajaukt, it kā sajaucot savu maku ar komūnas kasi. Un 1905. Gadā Hermanis Adolfi savu īpašumu pārdeva Alejas ielā 39, aizvācās atpakaļ uz savu aizputi, kur līdz mūža galam 1924. Gadam dzīvoja tagadējā atmodas ielā 13. Tā māja aizputē ir saglabājusies. Hermanis Adolfi dzīves un karjeras stāsts ir ļoti pamācošs. Kā jau 1882. Gadā Klāva Ukstiņa rediģētā Liepājas avīze Latvietis atzīmēja, lai ja kādu striķi pār lieku stiepi, tas trūkst. Nu trūka arī Adolfi striķis un
vēlākos gados, gan 20. gados, gan 30. gados šajā īpašumā nākošie īpašnieki, kas vairs nebija Adolfi radinieki vai kādīgi saistīti ar biešo pilsētas galvu, ierīkoja malkas un vēlāk arī ogļu placi, ogļu noliktavu, izcirta viņu skaisto ķiršu dārzu un 30. Gadu beigās, mainoties īpašniekiem, māju arī noplēsa. Tikai 20. Gadsimta 60. Gadu vidū šeit uzbūvēja tā saucamo Hruščova tipa dzīvojamo māju un noteikti tajā mītošie iedzīvotāji neko nav dzirdējuši par Hermanu Adolfi un viņa 15 gadu Liepājas vadības biogrāfija.